Iepriekšējā sižetā mēs stāstījām par to, kas notiekās ar autovadītāju, ja viņš ir sasniedzis 8 pārkāpumu uzskaits punktus, jeb soda punktus. Tātad viena no iespējām ir nokļūt psihologa rokās, tātad nodarbībās pie psihologa. Kam tas ir nepieciešams, ko šajās nodarbībās darīs, to mēs tad arī vaicām specialistam. Kā mēs zinām un sadzīvē esam ievērojuši, ka sodu sistēma, agresīva sodu sistēma, tas ir naudas sodi un tam līdzīgas lietas, viņas nevienmēr dod vēlamo rezultātu. Un ir tīpaši varbūt uz šādu cilvēku kategoriju. Ir vajadzīga sadarbība ar cilvēku īstenībā. Un kaut kas tāds var notikt, piemēram, caur sadarbību ar psihologu, caur šādām te grupām korekcijas. Tātad mērķis šīm grupām varētu būt palīdzēt cilvēkam vispār izprast savu braukšanas stilu, kā viņš vada to auto, jo tā ir uzvedība, kas veidojas no vairākām lietām kombinējoties, no tā, kā viņš jūtās, no tā, kāda ir dzīves apstākļi, no tā, kas viņam ir pagātnē, no viņa iedzimtā temperamenta, no tā visa kopā. Un tas, ko mēs tādās nodarbībās varam darīt, mēs varam palīdzēt aptvert cilvēkam, kas ir tās lietas, kas veido to viņa uzvedību. Un attiecīgi viņš kļūst spējīgs kontrolēt šo uzvedību. Un noteikti, kas vēl ir jādara, ir jāpalīdz cilvēkam celt vispār viņa motivāciju mainīt šo viņa braukšanas uzvedību. Un tad viņa rokās ir tā kā divi nopietni ieroči. Viņam ir griba mainīt varbūt to uzvedību ideālajā variantā, un viņam ir kaut kāds virziens, kā viņš to var darīt. Un tas jau ir ļoti daudz. Tas būs individuāls nodarbības? Nē, tām noteikti vajadzētu būt grupas nodarbībām, nelielām grupas nodarbībām. 7, 10, 12 cilvēki varbūt maksimums. Vai tās būs pārunas ar šo grupu? Vai viņiem liks rakstīt sacerējumu? Varbūt tās būs rotaļas? Kas tas būs? Es domāju, ka tur noteikti būs arī kāda rotaļa elementa iekļauti, jo šādās grupās vienmēr ir kāds rotaļa elements, lai saliedētu grupu un lai atvērtu cilvēkus, lai palīdzētu viņiem sajusties ērti un komfortabli. Bet pilnīgi noteikti tām ir jābūt interaktīvām nodarbībām. Tas, ka cilvēks atnāk vienkārši paklausīties kaut ko, mēs ļoti labi zinām, ka viņš tad vairāk būs ar noslietas norobežoties no tā, ko stāsta. Bet ja tā ir nodarbība, kurā visi iesaistās, un būtībā šādās grupās lielākais runātājs nav psihologs, bet gan tie cilvēki, kas ir atnākuši. Psihologs vienkārši dod ievirzi, par ko mēs runāsim. Šāda prakse, agresīvs braucējs, nodot psihologu rokās, ir kaut kur pasaulē plaši izplatīta, un vai šī Latvijā veidotā sistēma būs oriģināli atšķirīga no tā, kas ir citur pasaulē? Viņa ir izplatīta ārzemēs. Es nepateikšu pilnīgi par katru valsti, bet es noteikti zinu, ka tā piemēram ir Amerika, un tā ideja mūsu gadījumā droši vien, ka būs ņemta no Amerikas, vienkārši piemērojot to Latvijas sabiedrībai. Tas, ko cilvēki sagaida no šādām grupām, parasti ir kaut kāds pazemojums un nosodījums un kritika un kaut kas tāds, bet jāpatur prātā, ka nekas tāds šādās grupās nenotiek, ka cilvēks netiek uzskatīts par agresīvu mežoni, kuru tagad gribēs pārtaisīt, ka pilnīgi noteikti nē. Tā būs kaut maiga sadarbības metode ar klientu.